Hei jau, darbie draugi! Jūs esat atpakaļ Uldons TV un kā jūs redzat, es esmu kopā ar Aigariņu! Jē, yeah, čau maziņē! Čau, čau, čau! Un ko mēs šodien darīsim, Aigariņ? Mēs šodien brauksim uz Siguldu. Brauksim uz daudz Siguldu! Plānu, daudz plānu. Jā, daudz plānu, to visu jūs redzēsiet video turpinājumā. Pagaidām mēs atrodamies pie Origo wow, stācijas laukumā, mums tulītās pēc 10 minūtēm, Aigariņ, ir 11 minūtēm ir vilciens un mēs dosimies izbaudīt visus priekus, ko dod mums Sigulda un skatamies aiziet! Nu ko, mēs esam ieradušies Siguldā! Nu ko, Aigariņ, kā jūties? Sajūts vienkārši fantastisks. Fantastisks? Arē, tāds... Paskatieties, tāds, kā saulīte. Kā mūsu saulīte lutina. Wow, vienkārši debišķīgs laiks. Dosimies lūdās. Kur mēs dosimies? Aiziesim kaut kur paēst Siguldiņā? Kaut ko bišķi vajag iekost. Kaut kur vajag iekost, jā, iekodīsim. Bet kaut ko tāds viegls tāds. Jā, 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 lai varam izpildīt. Video beigās būs diezgan smagi. Jā, lai var izpildīt visas šīs aktivitātes, ko mēs esam ar Aigariņu iecerējuši. Es domāju, tāpēc palānam sāksim visu darīt. Kaut kāds salātiņš kaut kāds. O, un tad jau sāksim pie visām aktivitātēm, jē! Yeah. Nu ko, mēs jau esam ieradušies, kurā vietā mēs esam ieradušies, Aigariņ? Siguldā ņam-ņam. Ņam-ņamā, ņam-ņamā, mēs esam iekšā ņam-ņamā. Esam gatavi papusdienot, paskatījies kādas, mums ir garšīgas pusdieniņas. Nu tādas varētu pateikt viegla iestiprināšanās pirms aktivitātēm. Nu ko, varētu būt garšīgi. Labu apetīti! Paldies! Paldies! Tikko forši paēdām un... Tagad tas noteikti nevarētu leklējā. Jā, tagad mēs nekur nevarētu neko vispārībā izdarīt un pasiet, cik superīgs ir šis Siguldas parciņš, jā, vai kas tas tāds varētu būt? Wow! Wow, darbie! Šitas ir reāls smuks un saulīti, mūs vienkārši lutiņi šodien vienkārši ideāli paskatieties. Šeit es iesaku visiem atnākt atpūsties ar ģimenēm, ar draugiem. Nu ko, un mēs jau esam ieradušies jau gandrīz īstajā vietā. Lūk, kur jūs varat redzēt burvīgi slaveno Siguldas ratu. Panorāmas ratu, tur jau kādi jau augšā jau brauc, viss kārt, viss notiek. Un mēs pamazām ar Aigariņu jau dodamies uz pašu svarīgāko, uz Tarzāna. Jeb arī rodeļu pusi. Nu, plāns ir tāds, ka mēs sākam ar rodeļu lejā. Jā, plāns ir tāds, jā. Un tad paņemsim ekipējumu. Un maucam augšā un jau laidīsimies, pamēģināsim lūdzu rodeļu. Un what a beautiful view. Oh my god. Un reku jau pirmie rodeļu braucēji. Un mēs arī tūlītās dosimies. Oh jā, kas pa fantastisku skatu. Tā, nu ko, Aigariņ, vai tu esi gatavs? Esmu gatavs visam. Mēs atrodamies nevienu citru kā jau rodelī, jau gandrīz rodelī. Tu ir tās nākošā ir mūsu rinda. Biļetītis ir jau sagatavots. Un Aigariņ, on lūdzu šitādā stilā. Aiziet. Lēcam iekšā? Lēcam iekšā. Davai. Jesus Christ. Pagaisum. Un augšā būs. Chill. No, chill. Oba. Un mēs esam kopā ar mūsu instruktoru. Kā tev sauc? Edvards. Edvards. Nu ko, Edvards, laid man gaisā.
Zini, kā braukt vispār? Es zinu, kā braukt, jā, uz priekšu un aizmugurē bremzīte, ne? Un kas tad finšā jādara? Jās kā pārā. Jābremzē. Jābremzē. Jā, pareizi, jā, davai. Aiziet, šo lejā. Nu ko? Ai, Gariņ! Davai, Udriņ! Davai! Atā! Davai! Aiziet! Woo! Let's go, baby! Woo! Oh my god, are you kidding me right now? Are you kidding me? Woo! Oh my god, are you fucking kidding me? Are you kidding me right now? Are you kidding me right now? Whoa, girl, are you kidding me? Whoa, what does it guys? What the fuck is going on, man? Oh, whoa. Yeah. Nice. Paldies. Oh yeah, baby, yeah. Nu ko, gaidam aigariņ, kur viņš mums ir. Oh jā, šitas ir vienkārši ideāls sajūta, tak što nos. Aigariņš nāk. Oh, skatieties, aigariņš. Varbūt jūs varēsiet redzēt. Oh, un aigariņš nāk, come on. Ne dabūs pa seitu, tad tev, yeah. Labi, Aigari, kā jūties? Jā, uži. Labi? Visu. Es bišķi man tās pusdienas jau bišķi sakustējās. Labi! Nice! Wow, kā tev ar trosēm laižās viss. Tarzāniņš. Kur tu esi Tarzāniņš? Tā, nu ko, dārgie draugi, šobrīd mēs atrodamies jau procedūrā, kur savas par... apģērbšana. Tūlītās mēs dosimies uz Tarzānu. Aigariņ, ko tu biji pirdus? Man pagaidām viss patīk, viss ir ideāli. Viss ir labi. Perfekt. Oh my god. Viss forši. No tā, ir ok. Kas tev tieši nespiež rūzē? Kas man nespiež? No, ir tā, ka šito viss sasien paskatīties, ja uz manīm kājas izskatās, ja? Tad jūs sapratīsiet, kā tas viss notiekās, un tad nu... Mēs kāpsim Everestā, īstenībā mēs šobrīd atrodamies Alpos, ne vai kur, Himalajos. Labi, laižam. Aigariņ, tagad tu, tagad tava kārta. Davai, apģērbsim Aigariņ. Jā. Oh my god, pasies! Spider-Mans aizgāja, tikko. Labi! O jā, un lūk, kur pacēlāji. Tad jau mēs vēlāk dosimies atkal uz šiem pacēlājiem, pacelsimies augšā. Un tad jau vēlreiz ar Aigariņu trauksimies lejā par rodelīti. Jā. Nu ko? Kur? Ej uz mācībām. Uz mācībām? Jā. Davai. Atrodamies jau Tarzānā pašā iekšā, tikko izlaidām pirmo trasi. Jo it kā nav nekas baigi interesants. Tā, un mēs esam klāt. Kur mēs esam, Aigariņ? Pie sarkanās rases, trīnieks. Pie trīnieciņa, jā? Tikai viena problēma. Jā, kāda? Šī rase ir domāta 10 plus. 10 plus, es netiek. Ā, tikai 10 gadīgie, jā? Tikai 10 gadīgie, jā. Fāk. Augstākā virsotšē ir 10 metru augstumā un zemākā... Jūs esat izbaldi gameplay. Un zemākā ir 6 metru augstumā. Augstākā ir 10. Jā. Zemākā 6. Kā piekaminos? Piekaminos. Drošība pirmajā vietā. Nu ko, Aigariņ, kā jūties jau Tarzāniņā? Tu jūties kā Tarzāns? Tu nu beidz, nopietni? Ārprāts! Es saprotu! Mierīgi, vot tas bija tutoriāli, dārgie draugi! Nu davai, šauj aidzīt, parādi man klasikā braukt ar rodeli! O! Nice! Nu ko, iekārtojamies ērtāk. Ej, teksim! Are you fucking... Un aizīts aiziet! Ej, tu šnos! Jāatrās tīklā? Ir veikti jau kaut kāda maz daļiņa no trases. Bet sajūta ir tāda, kā... Es nezinu, kas būtu noticies. Sen nav tā sportots. Aigariņš lūk, kur tālo Tarzānu. Viņš jau ir pie savām lijānām. Tāpēc nāciet izbaudiet jūs arī šo burvīgo Tarzānu trasu Siguldā. Ir tā vērts? Tarzāna lidojums. Nu ko, aizīt, davai rādi mums Tarzāna lidojumu. Jūs arī esiet izbaudīt tagad Aigariņa darbībā. GG! Ā, tur mierīgi čiliņā, ja? Jā. Tā, nu ko, atcerēsimies mūsu instrukcijas.
jāuzāķē šita stenbija, ja? Un šitā ten, ja? Un tālāk bija mums jābrauc. Nu ko? Let's go, baby! Let's go! Let's go! Are you kidding me right now? Oh, koks! Yeah! Tā, nu ko, un Aigriņ, kur mēs tagad atrodamies? Mēs atrodamies pie divkārtējā olimpiskā čempiona Māra Štrombergs Belspēks. O, jā, un lūk, kur viņš ir. Lūk, kur viņš ir. Nu, parādi, kā tie olimpiskie čempioni tad uzvar? Nu, aiziet, vecīt! Pārņem versām pie ruļiem. O! O, un Aigariņš aiziet, pasēž čiliģā vienkārši. O! Naisiņā. Nu ko, esam uz BMX trases vienkārši. O, beidzot var Ričukiņu pabraukāt pa koku zariem. Nu ko, es jau jūtos kā olimpiskais čempions. Tā, nu ko, un esam jau pie šī burvīgā velosipēdā. Aigar, nu paskaties. Kā tu? Tu esi gatavs? Jā. Aigars ir gatavs šim burvīgajam miksiņam, šoreiz jau īstajam miksiņam. Un īstajam miksiņam Aigariņam būs jāpārbrauc pāri visai šai rampai. Aizīts vienkārši pārlidoja pāri. Aiziet, Aigar. Aiziet. Vai tu esi gatavs? Vai tu esi gatavs pabraukāt ar šo moci? Davai tiekas. Aiziet! Nu ko, Aigar? Aiziet! Let's go, Gary! Nu šitas jau bija labi. Nu ko, Aigar? Esam izgājuši. Cik mēs izgājām trasu? Divas? Divas no sešām, jā? Divas no sešām, bet nu tās. Izgājām divas no... Ne, galīgi. Ne tās pašas vieglākās, jā. Bet melno izgājām. Jā, melno izgājām. Sarkano un melno izgājām. Nu, īstenībā es jums saku, kur bija tā vieta tā trakā. Skatīties, nezinu, jūs redzat. Bet tā vieta. Vot, tā viss tā trepa. Oh, God. Tas bija pats trakākais. Tas bija reāli pats trakākais, kas var būt. Labi, davai, dodamies lejā. Noliksim no brīvā kritiena, vai ne? Nu ko, un paskatieties, kādu mēs esam jau apģērbušies, uzģērbuši. Aiziet. Zaļās cepurītes. Ievērtējiet. Smadzeņu podiņi mums ir uzraudzēti. Dosimies, leksim no brīvā kritiena. 20 metri, jā? 20. Nu, plus mīnus 20, jā. 20 metri? Kaut kā tā. Tā, nu ko, un mēs jau esam pie pirmās trosas, laidīsimies augšā. Nu ko, ar mums ir arī mums kopā instruktors, kā tev sauc? Kristaps. Nu ko, laižam, Kristaps. O, tam pat aiz nav viss. O, nice, Kristaps aizlidoja. Aiziet! Let's go, baby! Oh, Jesus Christ! Tu arī ieskrēji? Un tūlītās leksim. Leksim no 20 metriem. Tas būs tāds sagatavošanās īstenībā. Sagatavošanās lielajam lēcienam ar gumiju. Nu ko, Aigariņ? Aigariņš leks no 22 brīvais kritiens. Ievērtējiet. 1, 2, 3. Aiziet, Aigariņš, lēc. Nu ko, čiliņā, ne? Nē, nu. Let's go! Dā, 22 metri kritiens. Atiet, zuzīt. Oh. Let's go, baby! Come on, baby! Let's go! Tas ir par visiem kaislīgākiem abonentiem. Un tā tālāk. Nu, brīvais tāds. O, būs YouTube, veci. Var pasveicināt savējās. Čau visiem. Nu ko, paldies, vīri. Davai, piekmies, davai, čau. Tā, nu ko, un mēs tagad esam pie mūsu Tarzāna komandas. Kas tur nokrit? Aigariņš. Odentiņš. Nu ko, darīja? Ko jūs gribat pasveicināt? Paldies, vīri. Paldies par šo Tarzānu gājienu. Jā. Ko tu gribi pasveicināt? Lai labi lecās ar gumiju. Tieši tā. Un? Nu, kā es saku, lai droši ceļš augšā. Tieši tā. Nu ko, kā tev šis kritiens, Aigariņ, tavs pārdoms īsts? Nu, es jūtu, kā būs labāk. Nu, sākums bija, protams, bija grūti atrauties. Jā, bija kā bija. Pēc tam čiliņā. Izdīt. Pa turieni, dārgie. Pa turienu mēs laidāmies. Oh, God! Es jums sāku pirmais saņemties no turienas, bija ļoti grūti. Tā, nu ko, un mēs ar Aigariņiem esam tikko nopirkuši. Jau esam pie vagoniņa stancijas. Lūk, kur ir stancija. Esam nopirkuši sīs. Poršās. Poršās biļetītes, nu?
Aigriņ, kādas sajūtas tev ir? Man īstenā nav pateikt. Mums tur jābrauc. Un no turienes jālaclē, Aigri. Tas ir vienkārši aizdara. Tas ir vienkārši jāizdara, jā, ir jāpārvar savas bailes. Jo reāli mēs stājāmies pretī savām bailēm. Nu, ko tāpēc tiekamies vagoniņā? Esam vagoniņā. Cilvēki ir pilns. Maksimums laikam. Nu jā, droši vien. Tāpēc, nu ko, vecīt, kādas sajūtas? Pagaidām mierīgs. Pagaidām mierīgs? Jā. Skatīsimies, kāds viss notiksies. Nu ko, un process var sākties? Iečekojiet šo augstumu, dārgā dārgā. Nu, ievērtējiet augstumu. Ok, tad... Paglausimies mani, es jums pastāstīšu, kas tur mums notiksies labāk, jā. Tā. Visi tīvi. Ej, tu! Ej, tu no! Ej, tu no! Ir labi! Labi, davai! Roku priekšu un aizdu. Ok? Ej! Jo! Jesus Christ! Jesus Christ! Are you kidding me? Oh! Yeah, come on! Ej, nost! Tas ir izdarīts. Tas ir izdarīts. Izlaicām no gumijas un teikšu tā. Tas bija grūti. Man tas bija grūti, Aigar. Nu, sākums, protams. Sākums bija tās, ka nereāls. Bet man īstenā šausmīgi patīk. Man ārprātīgi patīk. Es būšu Siguldā, es noteikti došu vēl kādreiz. Viņš leks vēl? Es leks vēl. Tā ieptikā. Es laikam šito pasākumu neatkārtošu. Nākošais plāns manējais. Lēciens ar izpletni, dārgie draugi, nekur viņš nepazudīs, viņš būs. Tāpēc gaidiet pacietība. Augusta beigās viņš būs. Un mēs esam pabeiguši. Pabeiguši, kā jūs tikko redzējāt mūsu burvīgos lēcienus ar Aigariņu ar gumijām. Principā gribējām pateikt jums paldies, kad noskatījāties. Jā, ceru, ka jums patika. Morāli atbalstījāt. Jā, tieši tā. Un brauciet uz Siguldu. Brauciet uz Siguldu, nolciet arī jūs ar gumijām, jo vienreiz dzīvē obligāti tas ir jāizdara. Mēs nevien pagaidām atvedāmies ar Aigariņu. Jā, un ko lai vēl? Lielisks brīvdienas, lieliskā pilsētā. Tieši tā. Uz redzēšanos. Peace!